Un tā izlauzās, redzējāt, Leons viņu tur, bet tagad stūrasitiens atkal neprecīzi, atkal tajā zonā, kur ir pretinieki, vēl viens centrējumam, jāsako, Peņjā. Peņa driblā, Peņa piespēlē vārtu priekšā, Šurumordis nesniedzas uz bumbai, bet Aurelio gan, Aurelio atkal var dot vārtu priekšā, sīties nesako, tagad! Jā! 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 Valdēdā! Galvenais varonis izdara to cepures līdo laukumā, 9-1! Kompensācijas laika 5. Minūtē. Pretinieki ir sagrauti, lai gan nekas nav beidzies. Lido laukumā priekšmeti no sajūsas. Nirvānas kundo stadionā spēlējās Riga Sīdīls pilsumā 5. Kompensācijas laika minūtē. Stipičel kārtējais skrējens, Riga kārtējais raksturs, bet mēs izskatās, ka gaidām pagarinājumu. Un pats galvenais, ka tu esi daram manke.